Jā, bet piebildīšu, kamēr kungi stāv un spriež, tikmēr jau ir iestājusies ziema un arī aizvien biežāk sasalsta zeme. Nu, iespējams, varētu pat noslēgt derības aiz berztobedra šogad, vai tomēr nē. Jo, diemžēl, Rīgā ar termiņu ievērošanu ir kā ir, jo mums ir daudzas ēkas un objekti, kuri nepabeigti rēgojas pat gadu desmitiem. Šobrīd ir plāns pie slimnīcas Gaiļazars celt lielveikalu Maxima. Uz šo notikumu fonu kādai 4. Studijas skatītāji radies nērts jautājums. Bet kas notiks ar šo nepabeigto jaunbūvi, kas jau gadu desmitiem ir līdzās slimnīcai Gaiļazars? Lai arī pagājis gana ilgs laiks, tomēr atrodas rīdzinieki, kuri zina un atceras, kamreiz tika domāta milzīgā ēka. Dzemdībnams bija plānots, ka būs. Ko jūs par to domājat? Es nezinu, varēju jau mēģināt kaut ko. Tā bija kaut kāda bērna slimnīca domāta celt. Sen jau agrāk. Nu, viņš stāv ļoti sen no krievu laikiem. Tā ir laba vieta priekš pusaudžiem. Jā. Acīm redzot, tur laikam labas lietas nenotiek. Cik viņai jau gadi 20 jābūs kaut kur apmēram? No arhīvu materiāliem ir zināms, ka paredzētā Gaiļazara slimnīcas dzemdību nodaļa projektēta 1987. Gadā, bet būvniecības stadijā pamesta pagājušā gadsimta 90. Gadu sākumā. Ir kvalificēta kā B kategorijas vidi degradējoša būve un tāda, kāda ir šobrīd, stāv jau vairāk nekā 27 gadus. Rīgas pilsētas būvvaldē pat laban nav nekas zināms, vai būvdarbi reiz turpināsies. Cik man zināms, tad neviena aktīva būvniecības iecera šo te adresi nav. Pagaidām nav. Rīgas pašvaldības policijas darbinieki regulāri patur savā redzeslokā šo jaunbūvi, jo tur iekļūt īpaši kāro pusaudži. Tiesa savulaik izsaukumu uz šo adresi bijis vairāk. Tiek ievērot arī visi mūsu un pašvaldības noteikumi, proti ir apjosts žogs apkārt šeit teritorijai, arī fiziska apsardze ir norīkota. Līdz ar to, nu, uz šo dienu es varu teikt to, ka mums salīdzinoši reti uz to vietu ir izsaukumi. Lai arī raugoties uz šādu būvi, vieglākais ceļš šķietu nojaukt, šāds solis plānots netiek. Īpašnieki ir to iegādājušies kā investīciju objektu un pēc 7 gadiem beidzot ir pavīdējusi gaisma tuneļa galā. Jaunbūvei paredzēta medicīnas un rehabilitācijas centra nākotne un notiek aktīva investoru meklēšana. Esam šī gada laikā aktīvi uzsākuši pirmsprojekts izpētes darbus. Ir noslēgt vairāki līgumi par būves konstrukciju, ir sagatavots jau būves konstruktīvu elementu atzinums, ir izstrādāta iekšējās un ārējā 3D lāzera skanēšana, ir piesaistīti būvu konstruktori, kas šos datus analizēs, un vēl šogad ir plānota padziļināta slodzes testi pamatiem. Tomēr, neraugoties uz žogu, video novērošanas kamerām un apsardzi, tīkotāju iekļūt jaunbūvē netrūkst. Īpašnieki gan ir iemanījušies tik galā ar nelūgtajiem ciemiņiem paši, gan arī iesaista policiju. Vecajā jaunbūvē regulāri tiek izsisti ar skaidru plākstiem aizdarītie logi, sagriezt žogs un paveikti citi varondarbi. Ir bijis griezts, atkal lāpīts un vēlāk ir bišķi tālāk, pat ir vēl sen pazīmes par to, viņš ir tikko vēl sagriezts atkal. Jā, nu skaidrā latviešu valodā uzrakstu sienas. Turklāt naivi iedomāties, ka iekļūt šajā objektā vēlas tikai piedzīvojumus meklējošie jaunieši vai māju augstošie bezpajumtnieki. Video novēršanas sistēmā var redzēt to, kad apstājās kundzes, kuras izkāpa ar maisiņiem, noskata žogu, pēc kāda laika izskanē viņā caurumu, nu, un aiziet īpašumā pastaigāties. Nu, un, protams, apsardzes darbinieki tos to norēģēja, aizturēja, nu, un tad tās dāmas arī nu, atvainojas par to, kad, nu, kad tā vairs nedarīs. Ar atvainošanos un tekstu es tā vairs nedarīšu, vien vairs cauri netikt. No 2016. Gada ir stājušies spēkā noteikumi, kas par pretlikumīgu iekļūšanu pamestās vai nepabeigtās būvēs paredz naudas sodu līdz 142 eiro. Īpašnieki cer, ka būvprojekts tiks izstrādāts 18 mēnešu laikā. Savukārt nepieciešamā naudas summa, lai vērienīgo būvniecību realizētu, tiek lēsta tikpat iespaidīgi ap 30 miljoniem eiro.